Varbūt ar sevi īsumā iepazīstinot organizācijas sievietei paveicās, vismaz mēs šķiet neesam šeit Jā. Latvijas televīzijā no rīta runājuši, kad un kā tā ir tapusi. Tātad pirms diviem gadiem mēs uzsākām kustību internetā, sievietei paveicās, un tās sākotnējais mērķis bija izcelt sieviešu nevienlīdzību medijos un publiskajā diskusijā, jo tur mēs ļoti bieži novērojam, ka runājošās galvas ir vīrieši, ka dažādas tēmas pārstāv tikai vīrieši, un kaut gan mums ir sievietes eksperts, viņas netiek ielūgts uz šīm diskusijām, un viņas nav redzamas medijos. Un ar to mēs sākām, un tā sākās kā ironija par sievietēm, kurām paveicās šajās diskusijās nonākt, vai ne? Un šobrīd ir pagājuši divi gadi, kopš mēs bijām vienkārši internetu kustība, un tagad jau mēs esam biedrība, un mūsu fokuss ir sieviešu līdztiesības sabiedrībā. Bet nav kaut kas mainījies par šiem pāris gadiem? Piemēram, ja mums šogad būtu jāveido no jauna, jūs tieši ar tādu pašu spāru entuziasmu un azārtu būtu veidojuši organizāciju? Pilnīgi noteikti. Pilnīgi noteikti tādu pašu spāru. Izmaiņas, protams, ir, bet viņas ir lēnas. Mēs redzam, kad publiskās diskusijās parādās šie jautājumi par sieviešu tiesībām. Un līdz ar to, protams, ir arī uzlabojumi, bet vai tie ir pietiekami ātri? Diemžēl es teiktu, ka nē. Un no, tā teikt, no līdztiesībām līdz pat vardarbībai. Ja mēs parunājam par to, par vardarbību statistiku Latvijā pret sievietēm, ir atsevišķi ļoti smagi un traģiski gadījumi bijuši, kas ir ļoti skaļi arī izskanējuši. Medijos noteikti arī pie mums. Esam daudz ziņojuši arī par Jēkabpils gadījumu. Ja jūs varat ieskicēt kopējo ainu, kāds ir raksturojums, tā teikt, vardarbībai pret sievietēm Latvijā? Tad šobrīd pēc pēdējiem statistikas datiem vidēji 5 sievietes Latvijā tiek nogalinātas no partneru rokas katru gadu. Aptuveni 100 sievietes nonāk slimnīcā ar miesas bojājumiem. Vardarbības statistika ir apmēram 30% no sievietēm ir saskārušās ar seksuālu vardarbību vai ar fizisku vardarbību. Un, godīgi sakot, es un organizācija kopumā uzskata, ka tā statistika noteikti ir daudz dramatiskāka, mēs viņu vienkārši neredzam, jo mums trūkst instrumenti, lai mēs varētu šīm sievietēm palīdzēt, lai mēs varētu vispār atklāt šos gadījumus un lai sievietēm būtu droši vērsties pēc palīdzības. Šajā kontekstā, ja mēs tad iesaistām Stambulas konvenciju kā, nu, kā tādu starptautisku nolīgumu, kā instrumentu, kāpēc jūs ieskatāt to ir nepieciešams ratificēt, nevilcināties, jo nu, skeptiķi iebilst, ka ne jau konvencijas fakts vien šo vardarbību ikdienā, kas ir, kā minējāt, pietiekami izplatīta, tā vienkārši ņems un izslēgs. Protams, fakts neizslēgs, bet konvencija liek valstī pievērsties vardarbības prevencijai, kas mums ārkārtīgi iztrūkst. Mēs ļoti daudz Latvijā strādājam ar vardarbības sakām, bet mēs neveicam preventīvas darbības. Tas ir viens, bet otrs, piemēram, kaut vai Igaunija, kas ir ratificējusi konvenciju, viņiem pie 4 reģionālajām slimnīcām ir speciāli centri, kur sievietes, kuras ir cietušas no seksuālas vardarbības, uzreiz var saņemt ekspertīzi, uzreiz var saņemt palīdzību, kas uzreiz ļauj ātrāk nonākt sievietai pēc palīdzības. Un līdz ar to konvencija paredz šādas sistēmas ieviest, un mums viņas ir ārkārtīgi vajadzīgas. Jūs jau pieminējāt Igauniju, varbūt vēl varam salīdzināties uz citu valstu fona arī par to statistiku. Jā. Skaidrs, ka ciešana no vardarbības jebkurā gadījumā nav laba lieta, bet cik slikti vai varbūt pretējā mēs nemaz tik slikti neizskatāmies uz citu valstu fonu? Mēs uz citu valstu fonu, uz Eiropas valstu fonu, mēs esam virsvidējā līmeņa, bet es atgādināšu vēlreiz, piemēram, mēs nesen tikāmies ar sieviešu patversmes pārstāvjiem Zviedrijā, kuri mums ļoti konkrēti to arī pateica, ka visas tās darbības, kas ir veiktas, lai uzlabotu situāciju, izgaismo šo problēmu un padara statistiku vēl dramatiskāku. Tas nav tā, ka konvencijas ratifikācija palielina vardarbību, tieši otrādi tā palīdz cilvēkiem nonākt pie palīdzības, kas rezultātā parāda īsto bildi. Un Zviedrija ļoti bieži izmantot kā piemērs, kur it kā ir palicis sliktāk, bet patiesībā, kā viņi paši norāda, tas ir saistīts ar to, ka cilvēkiem šī palīdzība kļūst pieejama. Bet tas fakts, par ko mēs esam tiešām, es nezinu, gads, divi, vairāk, man pat nav uzreiz atskaita prātā, šo polarizējošo, ideoloģizējošo aspektu Stambulas konvencijai esam bijuši spiesti pārunāt, šķetināt no jauna un vēlreiz. Kas sabiedrībā jūs notiek, kā jūs teikt? Jūs vācat parakstus, teiksim, lai ratificētu pirms laika bija parakstu vākšana kolektīvais iesniegums par Latvijas nepievienošanos Stambulas konvencijai. Nu, tas pie laba gala novedīs visu laiku vilnis pret vilni. Tā. Es gribētu uzsvērt, ka pēc pieejamiem datiem 73% Latvijas sabiedrības ir par Stambulas konvencijas ratifikāciju.
Tas būtu pirmais punkts, bet par dažādām ideoloģijām, kas it kā ir ietvertas šajā konvencijā, es gribētu teikt, ka, diemžēl, tā būs tāda diskusija par kaut ko, kas šajā konvencijā vienkārši nav ietverts. Tā vienkārši tur nav. Mēs runājam kaut ko apkārt, tāpēc ir šis uzsvars, ka mēs nevaram vairs gaidīt, mēs nevaram ļaut konvencijai apaugt ar vēl biezāku kārtu ar dažādiem mītiem un dezinformāciju. Laulības regulēšana. Ar laulības regulēšanu tas viss tajā nav ietverts, tā neregulē ne ģimenes, tā nenosaka dažādas dzimtas, kuras nav tradicionālas, bet tā nosaka to, ka nevar izrietēt no dzimuma lomas tas, ka tev tiek darīts pāri. Ka valstī ir jāstrādā ar to, ka sieviete nav pakļauta vīrietim, sieviete nav vājais dzimums un sieviete var pilnīgi normāli iekļauties sabiedrībā. Tātad šī steikšanās, tā vēlme ratificēt līdz gada beigām ir, lai neapaugtu ar šīm dažādiem viedokļiem sabiedrībā. Vai ir varbūt vēl kaut kas, ko mēs paspēsim vai nepaspēsim, kaut ko iegūsim vai zaudēsim? Šobrīd tas ir no mūsu puses, tas ir tieši par to, ka tās diskusijas ir, diemžēl, jau aizgājušas tādā līmenī, kur vairs nevar, nu, cilvēks parasts varbūt vairs nevar saprast, par ko mēs, nu, par ko tā konvencija vispār ir. Un līdz ar to jā, man liekas, ka šī tā kā dezinformācija būtu jāpārtrauc. Divos vārdos, kas tā par parakstu vākšanu? Tā nav likumdošanas iniciatīva, tā ir atklāta vēstule, jā? Tā ir atklāta vēstule, vēstule sagatavojas organizācijas Sievietei paveicās, mūs var atrast sociālajos medijos mājaslapa ir mūsējā, kur var arī doties un parakstīt, un šorīt ir parakstījuši jau vairāk 800 cilvēki. Mūsu mērķis bija 1000, es domāju, ka mēs šo mērķi vēl pacelsim. Paldies par sarunu un par skaidrojumu nav... Kārtīvu reizi palieku stāstīt par šo. Paldies. Paldies. Un lai sievietei paveicās. Paldies. Paldies.